Mēs visi trīs smuki šeit sastājušies. Tam ir iemesls. Lielais basketbols tuvojas, un lai novēlētu veiksmi Latvijas basketbola izlasē pirms izšķirošās ceturtdaļfināla spēles FIBA pasaules kausā, sabiedrībā zinām cilvēku kopā ar grupu Citi zēni ir radījuši dziesmu nosaukumu Cits līmenis. Jā, starp citu, tas ir trešais singls no grupas gaidāmā otrā albuma. Jā, bet par visu pēc kārtas, un tāpēc pie mums ir ne tikai Citi zēni, bet arī Rihards Lamašs Labrīt! Citi zēni, kā sestais spēlētājs, iesaistīsies pēc mirkļa, bet Rihard, vērojot no malas, diemžēl tā trauma īsti neļāva arī pašam būt laukumā. Ko tu var pateikt par pasaules kausa sniegam, protams, vērienīgi, iespaidīgi, vēsturiski? Vēl nav beidzies, nekas vēl tikai viss turpinās, un es domāju, tie labākie momenti vēl tikai priekšā, bet, protams, es esmu no sirds gandarīts un lepins par savu valstu un par džekiem, ka viņiem tik ļoti savē. Redzam, ka Kristaps Porziņģis, Jānis Strelnieks, lai arī traumēt nevar palīdzēt, bet ir kopā ar valstsvienību, cik bija reāli, ka arī tu aizbrauksi? Kā skatīties vai spēlēt? gan! Nē, spēlēt es varēju aizbraukt, bet man bija jāpadomā par savu karjeru turpmāk. Tā kā es nevarēju braukt, man bija pārāk mazs laiks. Un skatīties, es gribēju braukt, bet tad man ģimenē bija pieaugums, tad es arī nevarēju braukt. Protams, visam ir savas prioritātes. Tas, ko tu esi redzējis līdz šim, kas tev varbūt ir pārsteidz, jo daudz varbūt pārsteidz Rolandu Šmita, varbūt izteikt līdera loma punktu ziņā, varbūt Kurucu brāļu, redzam, jā, kurš uzvalk īsto teklu, varbūt Kurucu brāļu melnais darbs aizsardzībā, vai tas tev īpaši nepārsteidz? Nē, ja godīgi man nepārsteidz, man vajag pārsteidz tas lielais skaits tribīnēs, kas ir aizbraukt no Latvijas, un tā kā tas man vairāk pārsteidz. Arī no Indonēzijas Andriju jaunais Latvijas valsts, es nezinu, viņam pilsonību iedos, neiedos. Goda pilsonis noteikti, jā. Pats es arī spēlējis Vācijā, protams, no Bundeslīgas varbūt nav daudz spēlētāju, vien no Bayern ir daži spēlētāji. Cik varbūt Vācija ir, cik bīstama viņi ir, jo zinām, ka varbūt tās izpausmas, kas bija arī Šredenam ar galveno treneri, nu neliek noprast, ka tā ir varbūt vienota komanda, kāda tā ir Latvija. Nu, bet tā komanda nav vēl zaudējusi šajā turnīrā, bet nu, cerams, kad šodien tas mainīsies, tā kā. Nu, ko, mēs tagad pārņemsim stafeti. Okay. Raimonda nav iespējams apstādināt. Raimonds pieminēja sestais laukuma spēlētājs, seši citi zēni. Nu, tad izstāstiet, kurš tad visspilgtākais brīdi pagaidām basketbolā jums ir bijis Latvijas spēlēs? Mēs nav bijuši vāji brīži, un man ļoti interesanti likās tas, ko jūs runājat par to, ka ir tik daudz fani. Un, tieši tas ir tas, ko mēs arī mēģinām parādīt to, ka viņi ir ne tikai tur, bet arī šeit. Un šorīt saņēmu ziņu no Džakartas Rēņa, man tāds draugs ir no Džakartas, kurš saka, Džakartā klīstot runas, ka Latvijas valsts sponsorējot fanus. Tas ir pārāk daudz. Tagad arī Manilā, es saprotu, ka lielākā daļa ir devusies tālāk. Un, nu, mēs uz laukumu nevaram visi būt, bet mēs varam būt šeit. Ideja. Man tikko dzīma ideja par jums jaunu koncertūras galamērķi. Indonēzija. Jā, šobrīd latviešiem varētu derēt. Šo svētdienu, jā. Rihard, citi zēni ir basketbols playlistē? Ir pāris dziesmas, ir tā kā arī pēc spēlēm. Mēs pārsvarā, tas ir mūsu žandrs, jā. Bet nu šī dziesma cits līmenis, saprot, no idejas sestdienas vakarā līdz realizācijai pēdējie punkti vakar, jā? Jā, nu... Tikko. Tātad, ja kādam izskatās, ka es šodien esmu nedaudz samiegojies, tā ir taisnība. Es aizgāju gulēt četros. Tas ir tas brīdis, kad mēs ceļamies. Jā. Bet, manuprāt, ir bijis tā vērts, un kas ir ļoti forši, ka tajā brīdī, kad mums ienāca prātā šī ideja, mēs zvanījām visiem saviem draugiem, paziņām un tā tālāk tajā projām. Klaus, saliekam galvas kopā, sanākam šovakar, izdaram kaut ko foršu, un mājas tas rezultāts. Paskatāmies mazliet, kas tad ir sanācis. Paskatāmies. Tāpat tur manu alīnu un uzrunā par kungu Nemāci sensis sistīs, vai burziņi spēlēt bumbu Jo tas ir cits līmenis Viss labi, viss tīgā, vai tu reizak nekulīga vai rīgā Sekotāju bāze ir tīklā, bet tu vari viņiem sekot arī dzīvajā Puikšoj, tas ir cits līmenis, medaļš tauj Tas ir cits līmenis, jaunā baudz Tas ir cits līmenis, tā nav veiksmi, tas ir cits līmenis Jā, abiem jāņem. Nu ko, enerģiski. Jā. Citā līmenī, vai ne? Nu, tāpat kā izlases šogad citā līmenī. Manuprāt, vispār šogad sports, kultūra ir bijuši tik daudz lietas, par kurām priecāties, kuras mums saved kopā. Un, lai šodien mums ir liels veiksmes, lai šodien viss izdodas,
lai mums būtu vēl viena lieta, kuru ierakstīt 2023. Gadā, ka šis ir labākais gads jebkā. Rihards, dziesmi patika? Es tagad dzirdēšu. Tā kārtīgi, vai ne? Jā. Nu, jā. Tad ir jāklausās visiem. Klausāmies. Klausāmies. Klausāmies, aiziet. Ne pirmo reizi ar pīpi uz jumta, patur manu aliņu un uzrunā par kungu. Nemāc sensis izties vai porziņu spēlēt bumbu. Jo tas ir slīves, tas ir slīves. Metam iekšā, metam, metam iekšā. Metam, metam iekšā, gan uz laukuma, gan ekrām priekšā. Jauns un perspektīvs. Griestos potenciāls, nomētās pa perimetru, tā kā bērtām brālis. Wow! Jauna diena, jauns hits, Latvijas mēroga mini-brets bits. Mūzika slepa smagāks nekā Will Smith, internetā meklēts biežāk nekā Big Tits. Ir jāmāk strādāt un ir jāmāk atpusties, bet man ir nekas cits tā neuzvāk. Kā tava skepse, tu domā, ka es nevar? Ne pirmo reizi ar pīpi uz jumta, patur mani aliņu un uzrunā par kumu. Nemāk sensis izties vai porziņu spēlēt bumbu. Tas ir slīmes, ne pirmo reizi ar pīpi uz jumta, patur man aliņu un uzrunā par kungu. Nemāc sensis izties vai porziņu spēlēt bumbu. Nemāc gan. Tas ir slīmes, tas ir slīmes. Viss labi, viss tīgā, bet tu reizi nekuli ievarīgā. Sako, tā ir bāzi, ir tīk labi, bet tu vari viņiem sakot arī dzīvijā. Buikšāj, tas cits līmenis, medeļs brauj, tas cits līmenis, jaunā pauc, tas cits līmenis, tā nav beigsme, tas ir cits līmenis. Nevienu uz Eiropas, bet arī uz pasaules fona, mūsu zeme Latvija ir līmenī. Ne pirmo reizi ar pīpi uz jumta, patur man aliņu un uzrunā par kungu. Nemāc sensis izties vai porziņu spēlēt bumbu. Jo tas cits līmenis, tas cits līmenis, yeah! Ne pirmo reizi ar pīpi uz jumta, patur man aliņu un uzrunā par kungu. Nemāc sensis izties vai porziņu spēlēt bumbu. Jo tas ir slīmes, tas ir slīmes. Tagad ir daļa, tagad ir fanu daļa. Visiem iesildamies pulkstens 11.45. Kad kopā ar Latvijas izlases sāksim spēle pret Vāciju. Un visticamāk arī uzvarēsim, vai ne? Aiziet! Mūsu zem Latvija tāds tas saukas, vai ne? Let's go! Ne pirmo reizi ar pīpi uz jumta, patur mani aliņu un uzrunā par kungu. Nemāc sensis izties vai porziņu spēlēt bumbu. Jo tas ir slīmes, tas ir slīmes. Ne pirmo reizi ar pīpi uz jumta, patur mani aliņu un uzrunā par kungu. Nemāc sensis izties vai porziņu spēlēt bumbu. Šodien, lai džekiem tiešām ir cits līmenis, lai atslēdzās vaļā visas vajadzīgās maņas un mūsu zem Latviju. Un lai... Latvijā! Latvijā! Lai saturās tie vācu turisti, kas iespējams, tur kuģi šobrīd ierodas Rīgā, vai ne? Jā, nu lai viņi paliek tajā prāmī, nav jēgas kāpt nost, mēs tur pārāk daudz būsim tie fani tajā Rīgā. Fanu atbalsts. Bet prāms jau griežas riņķī. Ā, viņš jau bēg prom. Bet tomēr, lai pabeigtu visus tādas vēl jaudīgākas notas, ņemot vērā, ka Rihards no Valsvienības mums ir klāt, es domāju, ka mēs varētu dot viņam vārdu līdzīgi tā kā pirmspēles iziešanai laukumā, un tad šos cīņas kaujas vārdus tad arī varētu. Okay. Visi? Jā, visi. Toms? Mūsu zeme! Latvijā!